Čau visiem! Kamēr mūsu motocikli šajā ziemas laikā atpūšās garāžā, kuram ko skrūvējās, mainās filtri, vēl kaut kas, tikmēr mēs Auduro dodamies pie dabas. Lūk, šeit fonā jūs redzat mūsu pārgājienu dalībnieks, jo vārds Auduro nenozīmē tikai vienīgais, ka mēs braucam ar močiem, bet outdoors un enduro saliekās kopā. Un tad, kad tas enduro paliek garāžā, Auduro dodās pie dabas. Tagad mūsu biedrs kandidāts Jānis ir pašs šī pārgājienu organizators, kurš tagad arī veic instruktāžu visiem, pastāst par ekipējumu, izstāst par dienas notikumiem, ko mēs šodien darīsim, kur mēs iesim, kāds būs maršruts un kādas būs aktivitātes. Aktivitātes pavisam interesants. Apmācīs orientēties pa karti, kompas, pārgājiens, apmēram līdz 40 km mūs sagaida. Viņiem, dalībniekiem, būs jāorientējas dabā, jāatrod punktus. Pirms finiša jāatrod, ko jūs vēlāk redzēsiet, liels katls, kur kopīgi taisīs ēdienu. Tad vakarā pie ugunskura būs apmācība, kā vispār pirms tam iekūrt to ugunskura. Un, protams, arī nakšņosim dabā. Mīnusiņš – nebaidies. Nakšņot dabā ir forši, vienkārši ir jāprot tās lietas pielietot dzīvē. Ejam, skatāmies, ko Jānis dara un dodamies ceļā. Nepilni 3 km mums ir noieti. Tagad mums ir pirmā nodarbība – pārsoļi. Pa kāju. 1. Būs teorētiskā nodarbība par kartēm, par navigāciju, par kompasiem. Īsāk sakot, tas ir DAKO saucās, darbs ar karti un kompasu. Jūs varat noteikt, kur jūs atrodaties. Kilometri. Ja centimetrs ir 500 metri. Kas tagad notiek? Tagad visas praktiskās zināšanas, ko jūs pirmīt redzēt, ka viņi tur uz karti kaut ko mērīja, rakstīt, koordināts, mēģināja saprast, kā tur tas leņas. Tagad viss šeit tiks pielietots praktiski. Viņiem ir iedot lapiņa, kur viņiem ir tabuliņa. Viņiem pašam būs jāsaliek koordināts, jāsaliek leņķis un jādodās meklēt uz kokiem uzvilkti burti. Ir dažādās vietās izlikti burti, kas viņiem pašiem jādod. Tā viņi veidos tādu maršrutiņu. Redzēsim, ja viņi pareizi nonāks no starta, atrodot katru punktu līdz finišam. Šā te tagad Jānis rāda, ka uz koki ir uzkrāsot. Skatīsimies, cik daudz viņi visi ir sapratuši, ko pirmie teica jā, un kā viņam veiksies, kā saka, orientējoties jau praktiski. Kurai virzienā ejat? Papitāngo! Tur jābūt beidzot 20 km, vismaz man. Pārējiem noteikti, ka bišķi vairāk. Esam atnākuši uz mūsu nometnes vietu. Īstenībā 10. stunda rīt. Mūs sagaidīja foršu ugunskurs. Paldies Rikardam. Un tagad dalībnieki atsildās. Pēc tam notiks viss pārējais nometnes iekārtošana, guļvietas iekārtošana, vakariņu gatavošana. Un tie, kas vēlēsies, protams, varēs nomazgāties upē. Bet tas tā. Tagad mums atliek tāds vakarā atpūt, vakariņas un dosimies atpūsties, jo rītā mums sagaida tikpat gara distance kā šodien. Tikai mazliet vieglāk, bez orientēšanos, došanās mājās. Laiks atpūsties, novilkt mugursomas un baudīt vakaru šeit dabā.